Es gribu dot vārdu Ilonai Anaņko, kura ir skolotāja Sventes vidusskolā. Un Ilona patiesībā nevarēja iedomāties, ka viņa reiz strādās skolā un ka tas viņu tik ļoti aizraus. Šobrīd viņa ir patiesi no sirds pārliecināta, ka šī ir īstā profesija un ka tas ir viņas aicinājums. Un viņa joprojām katru dienu izbauda iespēju mācīties aizvien jaunas valodas, bet tai pašā laikā, arī brīvajā laikā, viņa cep ļoti garšīgas kūkas. Tā kā, Ilona, aicinu vārds tev. Paldies, Sivita. Tā, es tulīt mēģināšu tad šērot ekrānu. Tā, ļoti atvainojos tulīt. Tā, vai jūs redzat manu prezentāciju? Uh-huh. Tātad, labdien vēlreiz visiem. Es esmu Ilona Naņko Bārtule, Augšdaugavas novada, Sventes vidusskolas angļu valodas skolotāja un nu jau piekto gadu devītās klases audzinātāja. Un šogad man ir paveicies, man ir izlaiduma klase. Un rītdien mēs svinēsim izlaidumu, tā ka daudz ļoti nozīmīgu notikumu. Ir tuvākajā laikā. Un šodien es gribu jums pastāstīt savu pieredzi par, manuprāt, ļoti svarīgu mācīšanas procesa sastāvdaļu par skolotāju sadarbību. Sadarbība ir viens no atslēgas vārdiem mūsdienu mainīgajā pasaulē. Un, manuprāt, stabilas, inovatīvas un efektīvas mācīšanas pamatā ir skolotāja profesionālā sadarbība. Un runājot par skolotāju profesiju agrāk un tagad, ir noteikti vērojamas būtiskas atšķirības. Ja agrāk skolotājs vairāk darbojās individuāli un pastāvīgi, tad šodien viņam ir jābūt gatavam uz sadarbību, problēmu risināšanu un noteikti arī pārmaiņām. Šī brīža situācijā skolotāja sadarbībai ir tikpat liela nozīme, cik saiknes ar skolēniem saglabāšanai. Tāpēc svarīga ir, manuprāt, visu skolotāju iesaiste un tehnoloģiju sniegto iespēju izmantošana. Sadarbība ir jābūt pastāvīgam procesam. Jaunajā mācību pieejā skolotājiem ir jārealizē starpdisciplinārā mācīšanās pieeja jeb starppriekšmetu saikne un jātīsta skolēno sarviju prasmes. Starppriekšmetu saiknes ieviešana mācību procesā palīdz sasniegt vēl vienu jaunā satura mērķi, panākt to, ka skolēni nevis uzsūt zināšanas no skolotāja, bet gan paši tās veido mācību procesa gaitā. Nenoliedzami, lai veiksmīgi iekļautu starppriekšmetu saikni mācību procesā, skolotājiem ir nepieciešams atbalsts un sadarbība. Un viens no būtiskākajiem jautājumiem, kas rodas, ir, kā veidot starppriekšmetu saikni, lai tā nebūtu mākslīga, bet tiešām nāktu par labu skolēniem. Un skolotājiem ir vieglāk sākt sadarboties ar kolēģiem un ieviest starppriekšmetu saikni tad, kad viņi paši sāk apzināties, ka māca skolēnu, nevis priekšmetu. Un svarīgi ir arī sarunāties savā starpā, lai saprastu, ko iemācījies otrs un ko varu iemācīt es. Šajā mācību gadā savā skolā es īstenoju pārmaiņu projektu, kura galvenie mērķi bija saistīti ar to, kas jau tika minēts iepriekš, tātad veicināt ilgstošu skolotāju sadarbību, kas ir fokusēta uz praktisku darbību, profesionālu refleksiju, savstarpēju atbalstu, pieredzes iegūšanu un, protams, arī dalīšanos ar to, ar mērķi sekmēt skolēnu prasmes un izaugsmi, kā arī veidot skolotāju sadarbības grupas starppriekšmetu saiknes īstenošanai. Un tātad, kāpēc es izvēlējos šādus mērķus? Man bija svarīgi darboties tieši tādā virzienā, kas šobrīd ir aktuāls un vitāli nepieciešams manas skolas attīstībai, jo pamatojoties uz akreditācijas ekspertu komisijas ziņojumu par mācīšanās kvalitāti, mācību sasaiste ar reālo dzīvi un starppriekšmetu saikni, diemžēl tika novērota mazāk nekā pusē no vērotajām mācību stundām skolā.
kā arī pēc situāciju analīzes ar pedagogiem, tika uzsvērts, ka mācību process būs daudz efektīvāks un kvalitatīvāks, ja visi pedagogi kopā ar vadību plānos un realizēs starpdisciplināro sadarbību, kas uz to brīdi nebija izglītības iestādes stiprā puse. Un izvērtējot turpmākās attīstības iespējas, tika secināts, ka izglītības iestādē ir labs potenciāls un iespējas palielināt izglītojamo centrētu mācību un audzināšanas procesu un izglītojamo pašvadīto mācīšanos. Tātad domājot par sadarbību, viens no svarīgākajiem soļiem, manuprāt, ir izveidot kopīgi plānu, bet būsim reālisti. Mācību gads nevienmēr plūst tā kā plānots. Nemitīgi notiek arī pārmaiņas, tāpēc nevajag baidīties no korekcijām plānā. Arī pašam skolotājam nevienmēr ir viegli atrast laiku, lai plānotu mācību procesu kopā ar kolēģiem. Un, protams, viens no efektīvākajiem skolotāju sadarbības veidiem ir sadarbība veidojot integrētas stundas. Tomēr ir iespējami arī dažādi citi sadarbības veidi, un viens no tiem ir sadarbība vienas caur viesietvaros, ko šogad mums skolā izdevās ļoti veiksmīgi realizēt. Kopā ar kolēģiem mēs kopīgi plānojam un realizējam pašvadības caurvies mācīšanu. Analizējām vērotās stundas un sniedzām atgriezinisko saiti viens otram. Apspriedām un diskutējām par jauno standartu un mācību priekšmetu programmām. Pilnveidojām sadarbību savstarpēji mācoties. Dalījāmies ar labās prakses piemēriem un iedziļinājāmies konkrētās metodēs un paņēmienos, kas palīdzēja mērķtiecīgāk panākt apguves iespējas skolēniem. Un svarīgākās tēmas, kuras mēs aktualizējām ar kolēģiem šogad, bija mācīšanās instrumenti skolēnam. Tātad mēs strādājām pie mācīšanās stratēģijām, piemēram, lasīšanas, iegaumēšanas stratēģijas, kā arī plānošanas stratēģijas. Mēs arī aktualizējām snieguma līmeņu aprakstus un runājām par skolēnu mācīšanos iedziļinoties. Tātad, un kādi ir, manuprāt, svarīgākie ieguvumi skolēniem no šādām sadarbības formām? Tātad, skolēnu zināšanu kopumu pārnešanu no viena mācību priekšmeta uz otru, skolēniem ir skaidri definēts sasniedzamais rezultāts, skolēni vairāk domā par savu mācīšanos un skolēni iemācās mācīties paši, pastāvīgi reflektējot par savu darbu. Tātad pavisam īsi rezumējot par to, ko tad mums ar kolēģiem izdevās paveikt šī mācību gada laikā. Tātad sadarbības veicināšana starp mācību jomu koordinatoriem skolā, ar to vairāk nodarbojos es, un man ļoti palīdzēja arī direktora vietniece izglītības jomā. Starppriekšmetu saiknes realizēšana projektu veidā, kad divi skolotāji sadarbojas uz vienu konkrētu tēmu. Līdz šim mums skolā nekas tāds nav bijis, tāpēc es arī esmu gandarīta par to, ka šogad mums tas izdevās. Tad arī metodisko mapju veidošana un kopīgošana. Skolotājiem, manuprāt, beidzot ir jāiemācās dalīties ar gadiem uzkrātajiem materiāliem, ar vērtīgajiem materiāliem, ar kuriem, manuprāt, ir jādalās, jo mēs strādājam vienā organizācijā un mēs ejam uz vienu mērķi. Mērķtiecīga skolotāja sadarbība vienas caurvies ietvaros, ko es jau minēju, mēs strādājām ar pašvadīto mācīšanos tieši šogad. Un arī pastāvīga pieredzes apmaiņa ar kolēģiem, gan formālā gaisotnē, gan arī neformālā gaisotnē pie kafijas tases, un kopīgi izveidot efektīvo atgriezniskās saites sniegšanas paņēmienu banka metodisko grupu ietvaros, un kopīgi izveidot SLA biežāk lietojamiem darba veidiem. Lūk, tātad, kas man palīdzēja īstenot šo te pārmaiņu iniciatīvu skolā, noteikti vēlos uzsvert to, ka man bija ļoti liels administrācijas atbalsts un cieša sadarbība ar direktora vietniece izglītības jomā, kas vienmēr mani uzklausīja, atbalstīja un palīdzēja kopīgi organizēt darbu.
un, protams, arī pozitīva domāšana, nosvērtība un gatavība atšķirīgiem viedokļiem. Noslēgumā gribu vēlreiz uzsvērt, ka skolotāja sadarbībai patiešām ir milzīga nozīme, un vienmēr ir jāatcerās, ka šīs sadarbības vidu ir skolēns, un mums visiem ir jāiemācās ieraudzīt skolēns. Mums ir jāiemācās sadzirdēt viņa vajadzības un sniegt nepieciešamo atbalstu, zināšanas un prasmes.